To, ka skaistās saulgriežu svinēšanas tradīcijas daļai autovadītāju iet roku rokā ar braukšanu reibumā, nav paslīdējis garām arī auto koplietošanas pakalpojumu sniedzējiem. Viņi gan apgalvo, ka 99% klientu ir apzinīgi, un tomēr svētku naktīs daudzi koplietošanas auto nebūs pieejami, jo saulgriežos risks iekļūt dzērāju šoferu izraisītā negadījumā esot pārāk augsts. Piemēram, CityB jaunus braucienus nebūs iespējams uzsākt 3 saulgriežu naktis pēc kārtas. Jāņu periods ir savā ziņā bīstamāks, daudz vairāk starpgadījumi ar dzērāju šoferiem. Diemžēl braukšanas kultūra mūsu valstī vēl nav spējusi šo fenomenu pilnīgi iznīcināt. Arī Bolt Drive koplietošanas auto noteiktās vietās nebūs pieejams 2 naktis pēc kārtas. Līgo un Jāņu naktī no pulksten 23 līdz 7:00, no sestdienas uz svētdienu un no svētdienas uz pirmdienu, tiks daļai ierobežot piekļuvi Bolt Drive automašīnām. Tās automašīnas, kas atradīsies publisko svētku pasākumu apkārtnē, konkrētajā laika posmā nebūs pieejamas nomai. Kārguru stāsta, ka gada laikā saskārušies ar 2 dzērāju šoferu klientu izraisītām avārijām. Uzņēmums līdzīgi kā pārējie neapstiprina jaunus klientus naktī. Lai gan kārguru pakalpojums darbosies arī svētku naktī, uzņēmums brīdina, ka noteikuma pārkāpšanas gadījumā viens brauciens var izrādīties pat dzīvokļa cenā. Jo, piemēram, dzērāju šofera gadījumā nedarbojas kasko apdrošināšana. Šādi tas notika ar vienu no uzņēmuma klientiem, kurš reibumā iznīcināja koplietošanas braucam rīku. Pirmkārt, viņam jāsamaksa mums, jo tā mašīna nebija vairs remontējama, tie ir kaut kādi 30 tūkstoši aptuveni valsti un tad vēl visi sodi un tad tas brauciens viņam izmaksāja ap 70 000 eiro. Tā vietā, lai izsaukt taksi, aiziet ar kājiem. Visi minētie koplietošanas auto uzņēmumi arī uzsver, ka pārkāpjot satiksmes noteikumus ar nomas auto, jārēķinās nevien ar sekām un valsts noteiktajiem sodiem, bet arī ar papildu sodu no uzņēmuma. Piemēram, braukšana reibumā var nozīmēt gan papildu ievērojumu naudas sodu, gan arī pakalpojuma bloķēšanu. Zandozo Balodē, Garskova, Ļevskis un Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.